25. oktobrī 16.00 Tukuma bibliotēkā viesosies aktrise un rakstniece Mudita Šneidere. Uz tikšanos un sarunu par literatūru, teātri un dzīvi laipni aicināti visi interesenti. Jaunpils novada doma izsludinājusi biznesa plānu konkursu jauniešiem. Konkursā var piedalīties ik viens jaunietis vecumā no 18 līdz 24 gadiem, kas deklarējies Jaunpils novadā. Uzvarētājiem būs tiesības noslēgt līgumu ar Jaunpils novada domu komercdarbības uzsākšanai. Konkursa rīkotāji atgādina, ka pieteikumi jānosūta līdz 10. novembrim un vērtēti tiks nevien projekta ilgtspējība, bet arī originalitāte. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas izsludinājis konkursu, kurā iespējams piedalīties ik vienam 5. līdz 12. klases skolēnam, līdz 31. oktobrim iesniedzot savu radošo vīziju video, foto, audio vai jebkurā citā formātā, kas paustu savas klases vai jauniešu grupas nosodošo attieksmi pret korupciju. Konkursu nolikumu un pieteikumu anketu meklē KNAB mājaslapā.